iekrāvas auto rinda sākas dažu kilometru attālumā no robežpunkta. Ik pēc pāris minūtēm robežu šķērso arī pa kādai vieglajai auto. Ja salīdzina Sileni ar Pāterniekiem, tad šis punkts pat ir nedaudz lielāks. Tajā ir arī vairāk joslu. Taču pats galvenais, ka tieši šo punktu daudz izmanto Latvijas iedzīvotāji, kas joprojām dodas uz Baltkrieviju, lai piemēram atpūstos vai apciemotu radiniekus. Mums arī Daugavpilī ir radinieki, bet paši esam no Rīgas. No tagad jāizslēgas kaut kā savādāk vai retāk brauksiet vai... Vienreiz mēnesi mēs brauksam. Tas ir ļoti plohā, потому что люди должны пересекать границу и ездить. Tas ir ļoti slikti, ka slēgs. Tur taču ir kapi, ko vajag apmeklēt. Mani paziņas latvieši arī brauc uz Baltkrieviju. Мои знакомые латыши тоже ездят в Беларусь. Dodoties uz Baltkrieviju vai atpakaļ, vidēji dienā robežpunktu šķērso 900 personas, 160 kravas un 200 viegli auto, lēš robežpunkta vadītājs, lai iepirktos, apciemotu rādus vai dotos medicīniskajā turismā. Arī par spīti ārlietu ministrijas brīdinājumam, ka Baltkrievijā nav droši. Daudzi ir nepilsoņi. Katru otro dienu caur šajieni uz Minsku dodas reisa autobus. Vasarā no Daugavpils kursēja turistu grupu autobusi. Ceļotāji dodas arī pretējā virzienā. Pēc robežkontroles punktu slēgšanas uz Baltkrievijas polijas, Baltkrievijas Lietuvas robežā, mums augusta mēnesī palielinājās viegla automašīnu satiksmē, un tie bija lielākoties Baltkrievijas valstspiedrīgi, kuri brauc ar mērķi atpūsties uz Viļņas vai Rīgas lidostu ar mērķi aizliet uz kādu Eiropas valsts. Dodoties uz Pāterniekiem, būs jāmet apmēram 90 km liels līkums. Vienīgais, kas netiek darīts šeit, bet iespējams tikai tur, pārbaudīt dzīvnieku izcelsmes produktu kravas. Kravas autorinda tur palielināsies, pat dubultosies, lēš muitā. Tāpat vieta pašā punktā būs nepieciešama kravām, kurās atklātas sankcionētās preces. Tādu šobrīd ir daudz arī Silenē. Postenī uz doto momentu atrodas virs 30 mašīnām, kam tiek veikta kodu noteikšana. Kā arī kaut kur 11 piekabes, kurām ir vai uzsākts krimināla process, vai ir sagatavošanās tādējā, lai dokumenti tiktu nodotu nodokļu muitas policijai. Muitas virsuzraugs pieļauj, ka slēdzot šo punktu, nāksies papildus darbiniekus novirzīt uz Pāterniekiem. Robežsardze gan uzsver, Silenē strādājošos novirzīs uz zaļo robežu. Migrantu grupas arī bija manītas mūsu iesargnī, ja, netālu no Silenas robežas punktā. Bija veiktas attiecīgās aktivitātes, ja. Bet tās grupas bija novirzītas uz citu vietu. Pie pašas robežlīnijas kopš migrantu pulcēšanās pie punkta Polijā glabājas pārvietojums žogs, ar ko pūļus varētu aizkavēt, bet īslaicīgi. Pastāvīgais žogs abās punkta pusēs izbūvēts, bet nav pabeigta patruļtaka. Vai un kā slēdzot punktu bloķēs ceļu, Silenē nemācēja pastāstīt. Dinija Jemeļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.